Kas tas ir? Šeit mums bija piegāde, pusdienu piegāde uz garažu. Tās ir pusdienas. Ja mums, teiksim, nu, strādājam ilgāk, nu, atved picu. Jā, nu, viņiem atnes insektus. Viņi paši nezina, no kurienes tie insekti atlido, kur viņi uzrodās, bet viņus kaut kur saķer ar kaut kādiem tīkliem un viņi ēd. Nu, šeit es nepamēģināju, jo man bija priekšā sacensības un es negribēju divas dienas sēdēt tualetē. šeit es nepamēģināju, bet pēc gongas es gan pagaršoju viņus un tīri labi bija. Tīri labi bija. Viņi tā kā čipši, jā, garšos čipši. Sveiciens Ātrum ciltī LMT viedtelevīzijā. Šodien mums ciemiņš, kurš atgriezies no cita kontinenta. Māris Nekšāns. Māri, man gudīgi jāsaka, es nezinu, kurā vietā Āfrikā atrodas Uganda. Tas ir Āfrikas centrā, tieši uz ekvatora. Tur blakus ir Viktorijas ezers. Bet kas interesanti, viņi tās to ezeru neiet peldēties. Viņi lielākā dēļ nemāk peldēt. So, kā? Taču ezers ar jiem džumī? Nē, nē. Tur varbūt tik sekls tā kā, zini, sāremā pie tās kuras sāres? Ej un līdz nē, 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 normāls ezers, normāli var peldēt, bet nē, bailes no ūdens un nē, nepatīk. Es sekoju ļoti līdzi socitīklos, kur tu lika tos stāstus iekšā. Un, nu, es tev apskaušu par šo ceļājumu. Tas bija, laikam, spilgtākais tāds piedzīvojums man līdz šim, jo nu, tie kontrasti un viss, kas tur notika, tas bija... Man, es katru dienu biju par kaut ko šokā, biju pārsteigts, un nu, man paveicās, ka es neaizbraucu turien kā turists, bet es aizbraucu pie komandas, jau darboties un strādāt ar vietējiem cilvēkiem, un tad to varēja to izbaudīt to vietējo specifiku, kā tie cilvēki strādā, kā viņi komunicē, kā viņi domā. Šis moments, man tas vienkārši supports pret to instrumentu izstāsts vienkārši tik eklektiski. Man vienkārši sirds sāka sāpēt, jo viņi uzklupa virsū tai mašīnai, tur arī kas ir mehāniķi, kas nav, un vienkārši skruvējot pusrāmi norāva vītni virsbūvē un tad mēģināja to vītni iegriezt jaunu, nolauza to instrumentu, nu, un beigās bija variants tikai kaut ko tur sametināt, izgriezt, bet es biju tik šokēts, ka es vienkārši negāju klāt. Vienīgais, ko es paspēju izdarīt, pirms viņu uzklūpa to svarku mašīnai, kompjūteriem noņemt vadus nost, jo ielaižot tādu strāvu sistēmā, tur vienkārši visi kompjūteri nodeg, to viņi, protams, nezināja. Ļoti labi. Nu, tu esi izglābis to mašīnu. bet šitas ir profesionālākais metinātājs ciemā. Labāka nav. Labāka nav, ja viņi paši profesionālāko izsauca. Nu, tas ir skaidrs, viņam ir vismaz aizsarga brīles. Saules brīles. Tas ir kosmos. Bet nu vismaz kaut kas, kas nekrīt acī pa taisno. Bet tu tā kā lietišķi biji darbā, pie viņiem darbā, ar viņiem sadarbojies. Nu, tu īsti dzīvi redzēji. Jā, jā. Nu, tā doma, kāpēc es aizbraucu. Mēs uz Ugandu, es pārdevu mūsu pirmo būvēto Fiestu. Kā var pārdot? Ir kaut kāds portāls sludinājums pārdodam mašīnas uz Āfrikas vidu? Kā var to izdarīt? Nē, nē, nē. Nu, tā rallija sabiedrība viņa nav baigi liela. Un tie, kas kaut ko normāli dara un kaut ko būvē taisa, nu, tos jau zina. Un arī šis pilots zināja, ka mēs tādas mašīnas būvējam. Jaunu viņš nevarēja atļauties. Viņš nopirka to mūsu pirmo mašīnu. Par cik mēs būvējam jau jaunu mašīnu sev. Un nu jau komunicējot par tavu mašīnas pārdošanu, es jau sapratu, ka jau brīžiem bija tā, ka es domāju, nu jāsaka, labāk to mašīnu nepārdot, nekā tur cīnos ar viņiem, jo nu viss tik sarežģīti, un viņi nu nesaprot, nekas ir invoices, kad ir jānorāda pie maksājuma invoices numurs, un nu vienkārši skaita naudu, vienkārši nenorādot neko, pat nepasakot man, ka viņš skaita pa daļām. nu tas jau bija pirmais cirks. Nu kā šeit jau nav doma mašīna, nu, jā. Nu tā kā tirgu, nu. Tas nevajag invoices, tu pēc kaut kāds arbūzes, ne? Jā, un, bet labi, mašīnu aizsūtījām, bet nu, zēni izbrauca pirmos testus, pirmo sacīksti, kurā nolika uz jumta jau. Un, tas ir vēl bez tevis pirms tam, jā? Jā, jā, bez manis jau bija uz jumta mašīna. Un tad viņi saprata, ka viņi neprot ne viņu servisot, ne ar viņu braukt. Un tā mašīna ir pārāk sarežģīta priekš viņiem. Un negaši, lai... Jo viņi domā, ka mašīna pati brauc. Ka tur pilots tā un apkalpošana tā, bet mašīnai jā. Jo, samaksāja ņēt. Jā, bet tā jau nav. Nu, ir pilots, kas brauc to mašīnu, mehāniķa komanda, kas viņu remontē, sagatavo sacensībām. Tas jau nav tanks. Bet būtībā mēs vispār nevaram par to brīnīties, jo kurš cilvēks, kurš nopērk kaut nenormālu krutu tačku, nu tādu pa 200-300 tūkstošiem latviem, viņš arī domā, ka viņi pati brauc. Un ko viņš tāpat vinnēs. Tā domāšana līdzīga, nav svarīga, ka tu esi no Āfrikas vai no... Bet nu, tur ir vēl tas izteiktāk. Spilgtāk. Tur tas spilgtāk ir, jā. Un, nu, tad nebija varianti, jo es gribēju, lai tā mašīna brauc līdz galam, lai viņi saprot, lai viņi vienkārši to mašīnu nu,
neiznīcina ar savu nezināšanu. Un kravāju čemadānu un braucu uz turienu lidoju. Nezināju īsti, ko gaidīt no turienes, bet no, kad ierados, tad jau... Tu nebija, tur bijis, jau, tev nebija nekad. Apmēram jau lidostā bija skaidrs, ka būs interesanti. Nu, kas bija pirmais, kas bija radīja iespēju, ka būs interesanti? Nu, pirmkārt jau lidostā pa kaut kādu, es nezinu, rāpuļi pa zemi, telpās lienu un kaut kādu... Tā pa nāk virsū? Odi nāk virsū, jā. Un... Tur kāds pots, nevajag taisījos ar braukums to Bija, es uztaisīju, jā. Tur obligāti ir vajadzīgs, laikam, dzeltenais drūdzis, un es vēl kaut kādu uztaisīju tieši par braukšanas. Tur malārijas un stingumu krampi un hepatītu. Jā, nu, tur, par tiem malārijām man tur tā kā tur brīdināja, bet nu, kaut kā man liekas, ka neuznāca man tie odi virsū. Nu, tur kaut kāda lielākā daļa tāda viesnīcās ir tie tīkli, ar ko nosakties, jo par to malāri ir kaut kādas tabletes, bet tas tā kā uz aknām baigi dod. Nu, jā, es domāju, ka ir labāk pacīnīties tiem odiem. Tur ir slikti, jā. Šitas man nobeidz nervus. mēs mainījām sajūgu, jo sajūgs bija iepriekšējās tos braucienos vienkārši nosvilināts, un es tos pedāli jau jūtu. Es saku, nu, jāmaina sajūgs, jo gonku viņš neizturēs. Un tad sākām, teiksim, mainījām sajūgu, es pats piedalījos. Un es ņem, viņi prasa, nu, kā tur skrūvēt, ko tur darīt. Es saku, nu, bet ir taču manuāli. Es esmu pa mašīnu uztaisījis manuāls, vesels divus manuāls, nezinu, 20-30 lapusēm katru. Un tur viss ir rakstīts, kādiem ņūtoniem jāpēvēl, kam jāpēvērš uzmanību, kā diski jāmēr. Es saku, kas tas tāds? Es viņam biju iedevis tos manuāls gan līdz, gan elektroniskā veidā. Tu domā, kāds viņas bija izlasījis mēnešu laikā? Es nebija atšķīrs. Un viņš tagad brīnās par dinamisku atslēgu, ja? Jā, jā, un tā es ņem saku, nu, viņš prasa, cik kā jāpievelk sajūgu kurvis. Nu, protams, es viņu pats vilku, jo es viņam neusticējos. Un tad es viņam rādu, reku, manuālā ir ierakstīts 37 ņūtona, tās mazās skrūvītes, ja? Un uzregulēju to atslēgu 37 ņūtons un skrūvē. Pēc brīža viņš atnāk, viņš uzregulēja 60, nāk pie manīm. Es saku, nu, nē, nu, reku, 37 rakstīts, liec 37. Viņš nāca pie manīm 7 reizes. Ka varbūt šef varam vairāk. Un beigās es sapratu to, ka viņš laikam neprot lasīt. Viņš vēl nepazīst tos ciparus. Un vēl jau uz dinamo tās atslēgas vienā pusē ņūtona, otrā ir tās angļi, tie LBS. Jā. Un es ņem rādu, ka tā ir atšķirība. Viņš nē, viņš pa savam un beigās man neizturēja nervi. Nu, ka viņš visu laiku nākumu un prases uzregulēja un pats arī pieskrūvēja, bet cik viņš bija laimīgs, ka viņš beigās saprata, viņš laikam vēlreiz pienācis ņem, kad jau bija uzregulējis, es visu parādīju. Un tad šis ir tas moments, kad viņš ir ieraudzījis tās savas zinības nodot tiem saviem kolēģiem, tiem mehāniķiem, pastāstu. Viņš sajūtās, nu, tā kā profesionāls. Viņš jau ir mesija jau, viņš zina, ko darīt. Bet nu, tas man nobeidza nervus tiešām. Šeit ir video jo pirmais vakars, kad es atbraucu, iepazinos ar komandu un tad aizbraucu viesnīcu atpūsties un paņēmu taksīti, aizbraucu uz pilsētas centru, iziet līkumu. Nu, un tad apmēram bija pirmais priekšstats, kā te viss notiek, kāds tas dzīves stils, kāda ir. Zini, kas jūtīgi, ka viņi uz tevi neskatās, tu šis vienīgais baltais tur. Nu, es vienkārši gāju garām, varbūt viņi tā kā nepiefiksēja uzreiz, bet netic, ko viņi redz. Jā, bet nu ir, jā, tā uzmanība ir dikti un reizēm pat pa daudz ir. Varbūt cilvēku uz ielas nenāk klāt, bet tieši no tās rallijas sabiedrības visi grib pienākt, visi grib pasasveicināties, visi grib parunāties, kaut vai pa neko. Nu jā, bet grib, viņš ir atzīmējies. Nu, un es jau nu, centos tomēr, jā, visiem nevis. Jo viņi, interesanti, viņiem tā attieksme par cilvēkiem, viņi ļoti dala, teiksim, pēc kaut kāda statusa. O, tas ir sportists, ar to var parunāt. Tas ir kaut kāds mehāniķis, nu, var teikt, lai viņš iet projām. Nu, es tā nedalu un par to arī viņi man teica, ka viņi brīnās, kad es gan ar bērniem trases malā parunāju, gan ar vienkārši ar ciem iedzīvotājiem, gan ar sportistiem, gan ar, teiksim, funkcionāriem. Nu, es nedalu. Tie vietēji angļi, tas zina, parunāt var viņiem? Zina, patiesībā viņi zina labāk kā Latvijā angļu valodu, jo pilsētās. Jo, manuprāt, tā ir kaut kāda bijusī kolonija Ugandi, ja es nemaldos. Viņi jau brauc pa Angļu pusi? Jā. Ā, nu tad ir otrā pusē, jā. Jā. Tad jau ir Angleni palikusi mantojumā. nu, šī ir tāda spilgts piemērs, kā viņi redz rallija un rallija mašīna. Kas pa beņķi apšaujā? Tie ir kaut kādi vietējie meistari uzšauši. Viņi aizmugrē uz beņķi, viņi nu, salasās tos visus brendus, un tad tur ir Sparko un Cobra. Un, visu uz vienu beņķi? Visu, jā, tā, lai visi brendi uzreiz. Adidas un Nike jābūt vienā biksēs nav, kur jāk divas pirms. Smuki velūru beņķi ar kaut kādi tepiķi nošūts panels. Tad nu, nav nekāda stikla šķiedra vai kaut kāds tur kevlārs. Tas ir oriģinālais, jā, vienkārši apvilkts smuki, lai izskatās pēc sporta. Nu, rokdarbi tur ir modā. Jo vairāk krāsas, jo labāk. Jā, brīnums, ka tie porolona zilē, esi vienā krāsā.
Laikam nebija cita vienkārši. Šis ir tas pilots, Duncans Mubiru. Kurš, viņš ir turīgs čalis tajā Ugandā. Nu, viņš ir izrāvies no tā vietējo tā vidusslāņa. Viņam ir rezerves daļu veikaliņš, servis, garažas. Skrūs pils zem jumta viņam ir servis. Bet, ja godīgi, es tā brīnos, kur viņš to, tomēr tā mašīna nav lēta, kur viņš to naudu sadabūja, jo nu, dzīvo viņi tur diezgan tā pietecīgi, ļoti ekonomējot. Bet čalim ir sapnis. Viņš grib būt rallists. Jā, un patiesībā viņš ir diezgan pieredzējis rallists. Nu, protams, vienmēr brauc kaut kādām lamatām. Šī ir spicākā mašīna Ugandā uz šo brīdi. Bet viņš arī kaut kā spēja piesaistīt sponsors. Viņam ir ļoti daudz atbalstītāju, viņam ir daudz sponsori. Un visi ir uz tāda baigā viļņa. Un mūsējais džeks. Tā kā mēs pa Sērģi un Rasmanu pirms 20 gadiem, tā šie tagad pa viļņiem. Jā. Un tā, ka viņš brauc rasē, tad tiešām var dzirdēt tās skaļākās ovācijas. Kā, bet viņi visi tādās ļoti tīrās drēbēs, tagad tur ir putekļi dubļi apkārt, tas baltā kraklā džeks, tur viņš no rīta no vēstmašīnas izņēmis, ne? Ja, nu, viņi jau saposušies, ka es esmu aizbraucis uz turienu. Tās jau izējāmās drēbes. Tās ir goda drēbes, jā. Ne? Tad jā. Nu, šeit var redzēt bišu to procesu. Nu, es aizbraucu uz turienu, pirmais, ko es gribēju, es vienkārši visu piekaru izjauc ārā, paprasīju. Jo, ja viņam bija pabraukuši, ja viņi? Jā, lai arī viņi saprot to piekaras uzbūvi. Viņiem nav, piemēram, elektriskās urmašīnas. Viņi ar to roku surbīt tādu pieliek un šitā te griež. Griļojās visu laiku vīdē. Es ieraugu veikalu. Es saku, tiešām jums nav vai kaut kur piemirsies? Nē, neesot tāds. Nu, jāsaka tā, ka pa šīm mēs divas cepumiņiem cienā. Jo, nē, tādā ziņā viņi ļoti, ļoti rūpējās par manīm, un tie nav kaut kādi vietējie cepumi, tie no Eiropas importētē. Smalkais gals. Jā. Bet un, visu rozā krekliņš tīrs, nav pat reļu nosmērējis. Ne? Jā. Nu, tas sākumā. Pēc tam jau, nē, pats es arī viss biju nomūrējies, jo man reāli nācās skrūvēt to mašīnu. Es nevaru pateikt, pielieciet kulaku aizmūrē, jo viņi nezin, kā to izdarīt. Es eju, es viņiem rādu, skrūvēju, kas jātīra, kas jāuzpuš kaut kādas smēras. Arī ar tādām smērvielām viņiem milzīgas problēmas. Viņiem nav skrūvju līme, viņiem nav, teiksim, uz ko lodveidu savienojums eļot. Es prasu, ar ko jūs eļojiet mocem ķēdi? Viņi atnes tādu, no pilsētas atvada tādu Coca-Cola pudeli, un tur iekšā eļļa ieliet. Viņi pārlēja mazā pudelītē ar tādu snīpīti, un ar to tur tad arī visu eļļo. Viss notek, viss. Praksa liecina, ka iet. Jā, nu man tas bija bišķi šoks. Nu, nācās man diezgan paskrūvēt. Tu varbūt strādāt, vai tas biro, vai kā viņi tur atsūta kaut pāris mehus uz Rīgu, tu viņiem... Iedod īso kursu pa mēnesi diviem? Priekš viņiem tas ir ļoti dārgi, jo tā biļete ap 800 eiro maksā un cilvēkam, kas strādā pilsētā, normālā darbā, vidēja alga ir 150-200 dolāru mēnesī. Nu, bet tur ir banāns neko nemaksā, viņš kaut kā dzīvību izvilkt var, bet uz Eiropu atrot viņš nevar. Nā, tas tāpēc arī tur tās izglītības trūkst, viņš nevar atpūtēt. Bet tie kruzaka apsties cilvēkiem? Tu? Ir. Un interesanti, kas uzreiz pa satiksmi runājot, priekšroka ir tam, kuram ir lepnāka mašīna. Ot, mēs braucām ar tādu pavecu Subaru Forester ar skaļu izpūtēju. Tas jau bija... Tas ir baigi, jā. Tas ir baigi topā viņiem. Un viņi brauc un brauc pretī mocītas. Nu, tos viņi baigi nerespektē. Viņi domā, viņam ir mašīna, un viņš brauc tam mocim virsū, un tam mocim divi varianti vai no braukt grāvī, vai no apstāties. Bet interesanti, ka viņš nevis tā kā, lai viņu notriektu, bet viņš tā kā brauc viņam virsū un baidē to moci, lai tas mocis pabrauc malā, un tad viņš tā kā aizbrauc garām viņam. Viņam vajag, lai izrāda respektu. Jā. Ja tu pabrauc malā, tā kā pat var nebraukt vairāk. Nu, riteņbraucēji tie vispār nav satiksmes dalībnieki. Tie, viņam divi varianti, vai viņi nokantēs, vai viņš iebrauc grāvī iekšā. Tāpat arī cilvēkiem, viņi brauc garām uz milimetriem, uz poguļiem. Es jums saku, ka jums nav bailes aizķert kā cilvēki, tur bērni, sievietes ar bērniem. Es saku, nē, mēs esam pieraduši, tāda ir tāda satiksme. Viņi arī nestājās, ja viņi aizķer kādu. A, mēs aizķēr, jā, viens mocīts aizķērās aiz bamperu. Nē, neko, tas aizbrauc projām, šitas arī tik paraustīja uzacis un visu. Un katru rītu brauc viņi man savākt, nu tādā ziņā man rūpējās, jā, viņi savāca no mani no viesnīcas un katru rītu tur pilna mašīna cilvēkiem, tad vien, tad otru, jo visi grib tā kā, nu, pabūt kopā un parunāties. Un... Ciemiņu sagaidīt. Jā, un tā satiksme arī. Nu, es tā arī nesapratu, apli veidu kustībā nav viņiem likums, kad priekšroki tam, kas brauc pa aplu, vai tas, kas brauc aplu iekšā. Viņi vienkārši spiežās visi un kaut kā lēnām sarūmējās un aizbrauc. Nu, tur galu dabūt nevar. Tu var tikai labā gadījumā mašīnu saskrāpēt. Īstenībā es redzēju tikai vienu nelielu sadursmu, kur bija kaut kā saskārušies kopā. Nekādas avārijas, nekas. Būtu pie mums tāda satiksme,
Un, nu, un, un tāds ceļazīmi trūkums, tad visi pilsēti apstātos, ja visi būtu sabuktējušies. Nu te, jā, tas servis. Tas ir jā, jā, reku, te noteikti. Nojumars krūsti. Dzinēja remonts uz ielas. Viņš ir izjaucis dzinu, bet es ceru, ne tavai mašīnē. Nē, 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 tas ir ielas mašīna. Aleluja. Bet tas norāda par to darba kultūru un no stilu. Nu, uzpūšu vēju, un to arī mazgāt motoru pa jaunu. Jā, nu tāpēc jau arī viņiem tās sporta mašīnas tur liela daļa neaizbrauc līdz galam, jo tādā veidā viņas tiek servisotas. Nu, šeit jau mēs atbraucām uz testiem. Smuka ainā, tikai loks. Jā, šeit ļoti, ļoti skaista daba, ļoti foršs klimats, silts. Atbraucām uz testiem un tie testi notika vienkārši uz kaut kādas nu, ceļi, kas pa lauku traktors izbrauc divas sliedzes. Un mēs tad braucam un es saprotu, ka nu, tas ceļš tāds, tur neko pamācīties braukt nevar un tīri notestēt mašīnu. Viņš saka, nē, tāds arī gumkā būs, bet, nu, zinām, taisnība arī viņiem ir, jā, tik nelīdzens un tik sūdīgs vietām tas ceļš arī ir, bet, nu, teiksim, lai, nu, kā mēs esam pieraduši, kad mums ir organizātora komanda, ir visi slēgti ceļi, ir atbrauc mehāniķi laicīgi, tur viss notiek haotiski, mēs jau esam tur, bija jābūt testi jāsākās 10. Visi atbraucam 11. Čihņiški vēl kaut kur salūzus tur kalna otrā pusē, to vēl gaidam stundu. Nu, baigi neievēro viņa laika, viņa saka pēc pusstundas, reiķinies, ka tas ir pēc stundas, ja pēc divām stundām, tad tas jau būs vakarā. Vai rīt. Jā, vai rīt. Bet, nu, šis silts un foršs, nu, ko tur, pa ko stresēt? Izbraucām šeit testu, sapratām, ka, nu, baigi neko, nu, kaut kādas regulējumas, paregulējumas, viņam saka, davai citā vietā braucam, nu, šeit nevar, nu, tad nobrauc, bišu, es arī pabraucu to mašīnu, bišu kaut kur pieķēri zāle, tur kaut kāds akmens vai grāvis iekšā, nu, labi, ka neko nesalauz. Vietēji uzreiz aizskrien uz ciemu, nu, saka, te kaut kādi ceļi esot. Atbrauc apakaļ, jā, esot super ceļš, laižam. Es saku, nu, pagaidz, es zinu, kā jums noteikti, davai aizbraucam pārbaudīt, nebraucam uzreiz ar sportinieku. Aizbraucam, skatāmies to ceļu, un tas vienkārši viņi izvēlējušies ceļu cauri ciemam. Nu, lai viss var apstīties. Es saku, kā jūs brauksiet? Tad bērni, velosipēdisti, motocikli brauc. Es saku, laidīsim cauri. Es saku, nē, es tādā avantūrā nepiedalos. Nu, vienkārši katrā brīdī man bija viņi jābremzē, un es centos vismaz kaut kā to normāli visu izdarīt. Un tad mēs beigās aizbraucām uz tādu privātu. Teritorija, kur ir privāta milzīga zeme, meža, un tad izvēlējāmies kaut kādu konfigurāciju caur. Nu, nevar teikt, ka galīgi slikti brauc. Viņi vairāk pieraduši pie tās savas specifikas, jo šeit ir mazāk trajektorijas, vairāk ir, teiksim, jāmāk izbraukt asi pagriezieni, jo viņam ļoti daudz kur uztojumi. Bet amerikāniski pa stigām, nu, 9 grādu leņķos. Jā, jā, teiksim, tādi, kā mums plūstoši pāri tramplīniem, tādi viņiem ceļi faktiski nav. Un šeit jau mēs atbraucām uz nākošo testu vietu, ko es stāstīju uz to privāto teritoriju. Nu, protams, mēs atbraucām, tehniskā mašīna neatbrauc, mehāniķi neatbrauc, dankrats nebija, ir iepa mīksta. Tikai bezpalīdzīgi stāvi un noskaties uz to visu ārprāt. Bet visi ir laimīgi, visi ir fani, kas ir sabraukuši skatīties. Un, beigās jau jā, to riteni nomainījām, bet nu jau bija vakars klāt, saulē rietēja, un nu dažas reizītes mums sanāca izbraukt pa to ātrumu posmu. Bet tas rallis arī baigi nepārdzīvo, ka nu dažas reizītes dažas, nu, priecīgs mašīna, nu, tas jau nebēdājās, ka viņiem tas viss ir normāli, jā. Viņiem tas viss ir normāli, tā viņiem tas notiek, viņi pie tā ir pieraduši. Un interesanti kas, kad aizbraucam testiem, es paņēmu līdzi cimdus, paņēmu balaklavu, nu man nebija vietas somā, jo es vedu veselu čupa rezerves daļām. Es domāju, nu viņu iedos man ķiveri, aizbraucam testiem, protams, ķiveres nav. Es saku, kādu ķiveri, tas ir priekš sacensībām. Testos, tas nevajag ķiveri mums. Tu, riņķība, tas nekas. Jā, okay. Nu labi, braucam bez ķiverēm. Jā, no. Tad viņam tur nesanāca, tad es iekāpies tūrs mazliet izbraucu. Lai viņam būtu kaut motivācija, ka var arī ar to mašīnu ātrāk pabraukt. Jā. Viņam tagad ir pēc kā tiekties. Tu viņam iedev sapni? Jā, nu viņš redzēja, ka tā mašīna ir potenciāls. Ir potenciāls un var viņu ātri pabraukt. Šeit ved montēt sporta riepas, nu kā mums parasti ved montēt, nu ieliek normāli busiņā vai nu sliktākā gadījumā vieglajā mašīnā nolaižot beņķi šeit, nē, viņi ar populārāko transporta līdzeklu motociklu. Te mēs redzam, ka divas riepas stūķēja virsū, bet pēc tam viņi uzlika vēl divas riepas uz virsū, visu sasējotām kādām gumijām viņiem speciāli ko nosēdēt. Un veda uz montēšanu. Tas man arī... Domāju, ka varbūt arī Latvijā rallijā vajag ievies šādas močus, kas veda riepas montēšanu. Tā nav laba doma. Tas būtu pa dullu. Nē, gan to jau var izdarīt, bet
Nu, un viņiem tas ir normāli. Tāpat kā mēs vedam busu, montēt riepas, tā viņi veda motociklu. Un tā viņi ir darījuši pēdējos 30 gadus. Jā. Un ja vajadzētu atnāk četras vecenas un uzlikt uz galvas to riepu, nē, stāvtu muguru. Mierīgi. Nekas slikti, ja nebūtu vairāk kā. Nu šeit mēs, es vienu dienu, kad viņi rakstīja trasi, es biju kopā ar mehāniķiem, mums vajadzēja to sajūgu mainīt, un otru dienu es braucu ar viņiem, lai saprastu to ceļu specifiku. Nu šeit mēs kaut kāds bija lietus bijis un iebuksējām dubļos, un vienkārši nav virbi nav līdzi, nu ārā netiek. Tad vietējos zēnus sasauc no tiem cukurniedru laukiem, tie atnāca un tad... šitādā sastāvā netikām ārā, bet atnāca vēl kā 10 un tad jau iznes to mašīnu. Viņi kaut kur tur uzrodas, nav nekur viens šādi cilvēks, vienmēr ir gatavs tomu mašīnu, ne? Jā, viņi tur no vietējiem ciemiem, viņi strādā taisa cukurniedru laukos. Ko viņi tur dara, es nezinu, viņi tur novāc viņus vai... Ravē. Nu, kaut ko, jā. Šeit arī viens atpakaļ ceļā no iepazīšanās, tad mēs piestājām vienā ciematā, un, kas bija šosejas malā, un es jautāju vietējiem, cik mums ir laiki. Viņi saka, nu 5 minūtes. Es hops pa durīm ārā un aizies, saka, būšu apakaļ. Un, jo man ļoti interesē iziet pa vietējo tirdziņu un paskatīties, no, šādi viņi dzīvo. Un faktiski visus produktus, visas mans, viņiem tāda veikala kā tādi nav, viņi šajos te tirgos visu pērk. Viss tās pēc sporta pilsdienas otrajā gadā? Jā. Nekā tas ir? Jā, tikai nav jums virs galva. Visus zemes smuki salikts, visi cilvēki iet, iepērkās. Nu, Burzma baigā, viņi kaut kā dikti pa manīm uztraucās, vai viņi uzskatīja, ka es esmu dikti vārks, vai viņi uzskata, ka tā viņu valsts ir ļoti bīstama. Bet, nu, kā es pēc tam pagāju tālāk, un viens jau man sit pie pleca, un skatos jau, stūrmans jau seko man. Tu esi izpēc. Viņš tālāk nevajag iet, viss brauksim. Pietiek, ienirt lokālajā. Nu, te ir ralija pirmā diena, atklāšanas diena. Nu, šitie bija fani citai komandai, bet nu, baigi atraktīvi tiešām. Tādas karsē meitenes, ka nu? Visi ir baltos kreklos un dejo. Nu, šie tādi vairāk tādi, tā kā es saprotu, muzikanti līdzi. Uzņēmēji tāda brigāde, kas atbraukoši atbalstīt savu braucēju. Bet nu, ļoti jautri, tiešām. Čalisa trompeta to jau. Kur viņš to ir dabūjis? Tas ir tā trompeta, lai tikpat rat liet, kā tā dimmedrs kaslēga. Nu, vienam ar tik ir, nav jau esos arī. Šis pat nebija ieskaits ātrumposms, šis bija shakedown ātrumposms, testa ātrumposms. Demo versija kaut kāda. Jā, bet nu, tiešām šeit es sajūtu nu, tās ovācijas, ka tieši mūsu mašīna brauc iekšā tajā stadionā. Nu, tie visi skatītāji tā gavilēja, nu, tiešām visi skaļākās ovācijas bija. Bet, nu, laikam bija diezgan liels spiediens uz viņu, jo es esmu atbraucis un visi pievērstu uzmanību un gaida no viņu rezultātus. Un, nu, tad, par šito vietu es viņam pirms starta es tieši uzfilmēju šo līkumu, es aizēju viņam pie starta, es viņam parādu telefonā rekurs šī taisnība, bremzē laicīgi, viss slīd ārā. Nu, protams, nervi neizturēja. Vienā no līkumiem pieķēja riekšmolu un rekura rezultāts. Mašīnai otrais kūlens Ugandā. Bet nu dūgs ir te jau. Jā, nebija nekas traktu, vajadzēja no to stiklu nomainīt, jā, nu, pāriet Hadenē pārtur, gan pie stūras pastiprinātāja bija nolausts strubis, tās arī spējām saremontēt. Bet cik Ugandā ir Ford Fiesta, kurām dabūt stiklu? Nu, re, kur stikls ir, viņi izgāja no situācijas, viņi vienkārši apmēram to saprot izmēru. Stiklu pēdu! Un tas ir vietējais stiklnieks, un izrādās, kā viņiem ir daži veidi stikli, un viņi to stiklus pielāgo jebkurai mašīnai. Galvenais tas apmēram tas izliekums ir. Tas tā kā brilles Tiger veikalā, nu kaut kā lasāmās vai tālumā un visiem vienāds. Jā, un reku šeit ir video, ko es arī biju šokā. Es nezināju, ka tā var darīt. Viņi paņem to stiklu un piegriež jebkurai mašīnai, jebkuru formu. Šis ir vietējais stiklinieks, speciālists. Viņu izsauc un viņš aizbrauc un pēc formas... Viņš iegriež stiklu, nolauž to cieto daļu, ja? Jā, nolauž cieto daļu un tad smuki ar žileti nogriež to gumiju. Viņi ir apjājuši visu pasaules autobūvašu. Jā, reku var redzēt, ka jau kreisā mala viss ir nogriezt visā garumā. Tā ir universālie stikli, kas daudz maz der visiem, tad piegriez stūrīšu kā vai un līmē iekšā. Jā. Es biju vienkārši šokā, es domāju, nu kā var stikls nesaplīst? Liekas, tur stikli jau neuzmanīgi transportējot, viņš jau aiziet. Viņš viņu veda mopēdu, viņam nekas tur. Atveda mopēdu, sagriežu vēl ielīmē un stikls nav saplīts. Nu, kad tāds piegrādā, tev uzvalk piedzīs bišķi tā precīzāk, lai krums. Jā, un viņi visu laiku smējās, viņi saka, jūs esat Eiropieši, jums visu vajag gatavu, un mēs visu daram
Afrikas style. Jā, jā. Uganda iesmēja, style. Jā, vienkārši iesmēja pa sevi. Un šeit ir atklāšanas ceremonija, nu diezgan grēzna. Silika. Jā? Diezgan grēzna bija, jā, jo šis bija Afrikas čempionāts. Te nebija tikai no Ugandas, bet te bija sabraukuši no Tanzānijas, no Ruandas laikam un no Kenijas bija. Jā. Viss vietējās tautumeitas. Nē, smuki bija tiešām tādi krāšņi tie tērpi un vietējā mūzika. Nu, šis ir galvenais mehāniķis, Lakijs. Un, nu, ja nebūtu šis vīrs, nu, man klātos vēl grūtāk, jo šis bija, nu, vienīgais, kas, teiksim, nu, normāli skrūvē un domā līdz, ko dara. Nu, protams, man jāpasaka priekšā un nu, jāpamāca, bet, daudz ja es viņam pasaku, viņš zina un atkārto to. Un spēja iegalmēt. Ar pārējiem bija grūtāk, jā. Un, viņš kaut kāds jamaikietis ir laikam, bet, nu, dzīvo Ugandā. Viņš tiek aizietais stūr, uzpīpē zālīti, nāk apakaļ un skrūvē. Acis sarkans, tāds viņš miegains, bet skrūvē. Nestrasā, skrūvē kārtīgi. Jā, tad mēs viņu tā diezgan sadraudzējāmies. Viņš, jo tad, kad mēs aizbraucu komandas, prasu, nu, kuri komandas mehāniķi? Kad 15 paceļ roku, es saku, nu, nē, nu, tā nevar būt, davai kādi, nu, 4, nevairāk. Es prasu, kurš galvenais mehāniķis, nu, kad 5 paceļ roku? Es saku, okay. Un tad darba gaitā es pats sapratu, kurš šitas galvenais un teiksim, ar kurus es gribu, teiksim, lai viņi strādā pie sporta mašīnām. Un pavisam godīgi es pārējiem pateicu, arī pateicu komandas tam menedžerim, kad lūdzu pārējiem vienkārši, lai nepieskarās mašīnām. Neaiztieciet, būs sūdi. Un tam mēs kādi 4-5 arī, teiksim, pie tās mašīnas strādājām. Ļoti labi. Šeit pirmās dienas atrumposim, nolīja lietus, pa nakti bija ļoti slidens. Bet, nu, bija okay. Mēs sarunājām, kad, nu, tā ir pirmo sekciju, nu, brauc prātīgi, kad ir jāpiešaujās pie mašīnas, ka mašīna ir pilnīgi savādāka kā N-grupas mašīnas. Un, vēl nekas nav jāpierāda. Nekas nav jāpierāda. Braucam, paskatāmies rezultātus un tad, teiksim, to tempu jau izdomāsim, vai kāpināt vai nē. Bet, nu, ar visu to jau top 3 rezultāts viņš uzrādīja. Tā kā braucējs viņš ir okay. Afrikas rallijos lielākā problēma tā ir skatītāji, jo daudz atrumposmi tiek atcelti, jo vienkārši skatītāji ir uz ceļa un viņus nevar dabūt, nevar nomierināt. Nu, baigies par skatītājus dabūt mierā. Un viņi ir tik emocionāli, ka tā mašīna pabroz garām, ka viņi liekas, ka sajūta prātā. Un viņi trako, bļauj, lec uz ceļa, met kūleņus. Nu, šeit vēl diezgan zolīti, bet es esmu redzējis vēl sliktāk. Un vienīgais veids, kā viņus... Beisbolēm. Jā, vienīgais veids, kā viņus nomierināt, ir tiešām viņus klapēt ar to nūju un militārie stāv ar automātiem. Vienīgais veids, un tad kāds pamanās izskriet uz trasi, un es redzēju, ka vienam tādu, ar to mietiņu, kas ir iedzīts zemē, lai lentu piesiet, ar to vienam ritīgi pa muguru ievilk. Ja tādā barā vienmēr gadīties kāds, kurš ir dūlāks par pārējiem. Reku mūsu galvenais šefmehānists arī iesaistījās ar dusmīgu seju. Viss lamājās un dzēr nos. Tad būs jau tā koka pa muguru. Bet mobīlē visiem, lai kādi viņi būtu lēkātāji, raudātāji vai histēriķi, mobīlē viņi māk visies laikam. Mobīlē viņiem iespējams, kad ir, bet kas ir interesanti, ko es arī vietējiem teicu, kas ir ļoti pozitīva atšķirībā no Eiropas, to aizēja nu, vienalga kafēnīcā vai kur, nu, kur kaut kāda sēdēšana, gaidīšana. Mums 80% baksta telefonu. Tur es neredzēju nevienu, kurš bakstītu telefonu, tiešām. Tikai, nu, pazvanīt. A, nu, internets dārgs, varbūt viņi liek neķēpājās ar to. Nebakst telefonus, un tas gan bija super. Tiešām cilvēki sarunājās, cilvēki kaut ko skatās, dara, iet, ņemās. Neviens nesēž telefonā. Tas mazais puisītis stāv dopa malā, kādā otrajā rindā laikam. Un jūtu kaut kas man tā kā, nu, kāja pieskarās pie kājas. Domāju, nu, kaut kāds zāles stiebriņš vai kas. Beigās jūtu, ka, nu, nē, cilvēka roka glāsta man kājas. Paskatos, šis mazais puika notopies un glāsta man balto kāju. Viņš neko citu neredz kā tev kāju. Viņš neredz neko, jā. Un tad man bija līdz cepumi, tais viņu uzcienāja cepumiem un braucās mašīnas. Un saprot, ka tas puika neredz. Un tais viņu tā kā paceļ augšā, kad brauc garām katra mašīna. Un viņš tā pirmajā reizē sastinga, nu, ka es viņu tas paņēmis. No aizties, tā kā, jā, un, bet nākšās reizēs jau viņš tā kā atmaiga. Un tas neviltotais smaids tā bērna sejā, tā laimes sajūta, ka viņu ir pacēlis kaut kāds baltais cilvēks, ka viņš redz gonku un visi tie cieva cilvēki skatās uz viņu. Jā, viņš augšā. Ka viņš ir pacēlis, ka viņu baltais cilvēks ir pacēlis. Un tas viņu mazais ķermenītis pilnīgi tāda laimes, tāda drebuļa iziet cauri. Jā, nu, tas bija kaut neaprakstāms sajūts arī man. Nu, var redzēt, kad ir vietējies līderis zvaigznē, jā, uzvāka visās avīzēs mūsu mašīna. Nu, normāls sastrēgums. Šeit ir
fani ir tik daudz, kā Latvijas rallija ziedlaikos vai VRC. Tiešām, cik tu redzi, uz abām pusēm uz ceļa viss pilns ar cilvēkiem. Rallijas viņiem ir nu, lielā cieņā un, un īpaši jau tāpēc, ka tajos lauku reģionos nekas jau nenotiek. Un tas viņiem tā kā ir, nu, nav jaunums, ka rallijas. Viņi kaut ko tur ir braukuši tā kā tradicionāli. Jā, jā, katru gadu tajā reģionā notiek tas rallijas un vietējie zina, un tas viņiem ir gada centrālais notikums. Nu, šeit ceturtajā ātrumposmā tomēr bišķi pārcentās un, un nogrieza vienu līkumu iekšmalu un trāpīja nu, pamatīgā bedrē. Ar, ar lecienu, ar izkārtiem riteņiem trāpīja tādā bedrē, teiksim, nu, pretkantē. Tā kā sienā un, un, un nolauza visu priekšējo piekari, aizmugrējo sabojāja un, un arī viņš, nu viņiem nav tā saprašana, viņš saka, o, bišķīt nogriez līkumu un, un, un piekari pa galam. Nu redz kā likt. Vajag taisīt stiprāku piekari, es viņiem saku, nu, es, es aizbraucu uz to vietu, izpētīju, es redzu to viņu to līniju, es redzu, kas notiek, vēl atsūtīju man video, kā tas viss notika, man viss bija skaidrs, es viņiem izskaidroju un viņš beigās arī piekrīt, kad no ar izkārtiem riteņiem lecienā piezemēties šādā bedrē, arī VRC mašīnai piekari nolūst, un mēs nevaram uzbūvēt tanku, tad tā vairs nebūs sporta mašīnā. Viņš būs smags. Un ja arī mēs uztaisīsim kaut kādus mega stiprus, smagus monolīta ričagus, nesalocīsies ričags, salocīsies amortizators vai pusrāmas. Nu, kaut kur tas nu, sitienas palīdz. Kaut kur viņš aizies. Bet kaut kādu informāciju, un pieredzes iegūnošā no šī brauciena, un tomēr būs mums piekars detaļas, kas būs pastiprināts speciāli Afrikas mašīnā. Jā, jā, jā jo, jo šeit varbūt tas, tas vieglums un tā veiktspēja nav tik būtiski, kā tā izturība tajai mašīnai. Nu, kā resursi tam jābūt. Jā. Šeit vietējie puikiņas no vietējā lauka ik pa brīdim atnes kaut kādus augļus. Šis ir tas mango. Tas ir mango? Jā, viņi atnes divus augļus? Dažādus mango. Līdz kauliņam vēl nebija ticis. Divus dažādus mango atnes. Viens bija ļoti gatavs, viens bija zaļš un no dažādām garšām, bet nu, nu fantastiski. Tas nav tā kā Latvijas mango. Viņš vai būtībā ļoti veselīgi dzīvot. Viss taču būtu svaigs un garāžu trīs reizes gadā, ne? To arī man teica, es braucies, ka viņš laikam 10 vai 12 gadus nav bijis slimnīcā. Nav bijis saslims. Jā, viss kārtībā. Un, un tur es varu piekrist, jā, tur es varu piekrist. Un viņi ir tik, arī laikam tas organismas izstrādājis kaut kādu to aizsardzību pret kaut kādām baktērijām, jo tā gaļa, ko viņi ēd, viņi uz tajā tirgu, uz tādu netīras lecas sakapā, mušas ir virsū, un pēc tam viņi viņu uzcep. Apnecina un mušas jā, jā, jā. Un arī dzermierīgi nevārīt ūdeni, ja, ja Eiropas cilvēks viņu iedzertu, nu tur diezgan liela iespēja, kad ir jāsēž uz poda ilgi, jo arī vietējiem mums atnes saldējumu un izskatījās nu, super saldējums, bet braucējs man teica, ka es to nevaru ēst, jo visdrīzāk viņš laukos ir taisīts man nevārīt ūdens. Tā kā nu es atturējos. Paldies. Ar šiem nekas? Tad atnes vēl kaut kādu augli, es nezinu, kā viņu... Tas nav durians, tas smirdīgais, viņš līdzīgs, bet nav... Kaut kas man vēl komentāros rakstīja, ka tas ir smirdīgais, bet nu, es tiešām neko smirdīgu tur nejūtu. Nē, bet, tas ir viņš līdzīgs, bet viņš nav tāds, jā. Jā, bet nu super garšīgs bija. Super garšīgs. Nu, es pirmais ņēmu tur ēdu, un, un tad viņi tur visi smējās pa mani, ka es nezinu, kura tur tā daļa jāēd, jo tur ir jāēd tieši tas, kas ir ap tām sēklām viņiem. Nevis tieši tas, tas vidus. Tas, jā, tas vidus nav jāēd, tas negaršīgs, tas tā kā līme. Visi pirksts salipa pēc tam. Nu, šitas bija, jā, šitas bija bēdīgs stāsts man, jā. Jo bijām servisa parkā, mums atnesa ēst rīsu sa kaut kādu gaļu, un nu, mēs visi bijām pēduši, to porciju tā kā palika pāri. Viņš saka, nu skaties, tagad kas būs, tā nesapratu. Un viņš to porciju, to tukšo šķīvi iedod, nu gandrīz tukšo iedod tiem bērniem, un tie bērni tā kā, dažiem tā kā izsalkuši kucēni, uzmetās virsū un dažu sekunžu laikā vienkārši notiesāja to. Un, nu viņiem tas bija smieklīgi, bet nu man arī asaras acīs redzot, cik tie bērni, ka viņi mēs ēdām, un viņi stāvēja aiz muguras un skatījās. Stētā, jā, un es jau nezināju, ka viņi ir tik izsalkuši. Man liekas, ka, nu, liekas, ka visi kārtie, viņi atnākuši skatīties rallī. Viņš stāvēja aiz muguras un izsalkuši. Un viņus vēl dzena visu laiku projām. Šis bija tāds, jā, tāds arī šokējošs moments. Nu šeit jau jā, pie beigām jau pirmdienas rīts pēc sacensībām aizbraucu atvadījos no komandas. Sanākuši bija pilnīgi visi, gan menedžeri, gan fani, gan, gan mehāniķi un... un, un mazgāt viņiem patīk, tā mašīna bieži bija tīra taisa bildēs. Tāpēc, kad es liku mazgāt. Atbraucam no testiem, jau, jau tulīt ķersies klāt, visi mašīna dubļēni saka, nē, nē, stop, pirmais mazgājam un tad ķeramies klāt.
Viņš pēc zina, ka to Kerhedu nevajag tur visām blīvēm testi iekšā. Es rādīju, bet es parādīju, teiksim, vadošajiem mehāniņiem skatos, jau tas ar Kerhedu rokās kaut kāds fans un akaltojos amortizatoros blīvslēgos laiž to ūdeni iekšā. Nu visu laiku jāgan viņi ir. Nu, informācijas es nodevus, kā viņi to izpildīs, nu, tas jau ir no viņiem atkarīgs, bet... Jā, ļoti, ļoti forši cilvēki, ļoti rūpējās par mani, laipni, draudzīgi, un tiešām es nu, iemīlēju to valsti, neskatoties uz visu to ārprātu, kas tur notika. Gan jau, ka viņi liktos daudz, kas ārprātī, ko mēs darām. Vienkārši mēs esam dažādi. Jā, jā. Vienkārši ir jāpieņem kaut kādas lietas, kaut kādas es tomēr mēģināšu izmainīt pie sporta mašīnām, manuālos, likšu manuālus viņiem izlasīt, lai viņi neuzdod man liekas jautājumus, un lai vispār ir spējīgi to mašīnu servisot. Un es domāju, ka es noteikti atgriezīšos, jo visu vēl neesam izrunājuši, visu vēl nav skaidrs. Es gribu ar braucēju pastrādāt tieši pie braukšanas prasmēm un vēlreiz mehāniķu komandu. Jā. Un nu, kaut kādas jau sarunas ievadījām, iespējams, kad es vienu sacensību pats nobraukšu. Vai no šo mašīnu, vai sūtīšu vēl vienu mašīnu, savu mašīnu pēc sezonas, ko mēs tagad būvējam, ar domu, kad es viņu pārdošu tālāk, jo interese ir. Cilvēkiem patīk, viņi nopērkā tādu mašīnu, viņi nejūtās, ka viņi ir bezpalīdzīgi, jo viņi var vienmēr man pajautāt, es varu aizbraukt uz turienu parādīt, jo piemēram nopērkot R5 mašīnu, nu ar to arī viss beidzās. Detaļas tikai no Eiropas, jā, rebildi, dzinējas transmisija tikai tur un tur grūti būs. Nu kā viņa labākais braucējs brauc ar tavu mašīnu, tad nu tad jebkurš izbraucējs arī gribēs to tavu mašīnu. Jā. Tā kā tev tur ir vieta, kur izvērsties, ne? Patiesībā mēs esam vēl vienu mašīnu pārdevuši uz Ugandu. Tagad ir N-grupas mašīna. Arī viens braucējs, viņš pats dzīvo Kalifornijā, bet ir no Ugandas un viņš arī grib Ugandā startēt. Viņš ir nulle rallijā, viņš nekad nav braucis, nekad neko nav zinājis par sportu, viņš vienkārši izdomāja, ka viņš grib, viņš nopirka mašīnu, bija atbraucis uz Latviju 5 dienu testiem un otrus testus mēs uztaisījām ziemā Somijā. Nu, kaut kādas pamat zināšanas nu jau ir, bet viņš noteikti grib, lai es viņam to pirmo ralliju sēžu blakus kā stūrmans, nu tā kā viņu ievada tajā lielajā sportā. Un izskatās, ka kaut kādā septembrī mēs brauksim to pirmo ralliju. Tā kā tad tu es atgriezīšos. Nārnijas skapi atvērs, bet tev priekšā gaida brīnumi. Bet man patīk, man tiešām tas patīk, jo nu, Latvijā viss ir forši, bet te mēs tādā komforta zonā esam. Aizbraucot turien, man ir vienkārši no tās komforta zonas, man patīk, kad man apstākļi spiež iziet no komforta zonas un ir kaut kāda jauna iespēja, ir kaut kādas jaunas zināšanas, jaunas satikšanās, iepazīšanās, cilvēku tāda mēģināšanas saprast to viņu domu gājienu un tiešām tas ir interesanti. Nu, klausā, man patīk būt komforta zonā, man patīk skatīties tavas storijas no Ugandas, tā kā es ceru, ka nonāks tur reklāmu, man būs ko skatīties. Es noteikti, jā, likšu iekšā, jo tiešām man tik daudz sūtīja ziņas. Nepaslinko ieliec, bija baigi labi, ja tie stāsti. Jā. Bet mēs arī uztiekamies ātrumu ciltī, LMTV televīzijā. Būs Māris, tā kā Ugandā, atkal būs jauna stāsta.